Re! Viss ēters ir te! Lai paplašinātu Latvijas iespējas kosmosa industrijā, Ventspils starptautiskais radioastronomijas centrs ieguvis jaunu aprīkojumu – modernus uztvērējus, kas palielinās Irbenes radioteleskopu iespējas. Šie uzlabojumi noderēs arī valsts drošības dienestiem, kas ārpus kārtas izmanto Irbenē iegūto informāciju. Šonedēļ noslēdzās rekonstrukcijas darbi lielākajai Ventspils starptautiskā radioastronomijas centra antenai Irbenē. Gandrīz divreiz palielināsies radioteleskopa jauda pēc jaunās uztveršanas kabīnes uzstādīšanas, kas nomainīja līdzšinējo, būvēt pagājušā gadsimta 60. Gados. Ko tas nozīmē? Ka mēs dabūjam plašā konusu, kur mēs varam izvietot vairāk aparatūras un mazāk laika terēt aparatūras maiņai un izvietot jaunāku aparatūru. Kur būs kvalitatīvāk. Mēs nocējam lejā veco šaurāku konusu, ko mēs izmantosim turismu pakalpojumiem un kosmosa popularizēšanai. Jaudīgās raidiekārtas diametrs ir 32 metri. Tā remontēta pakāpeniski daudz gadu garumā. Pirms 30 gadiem saņemot mantojumā izdemolēto militāro pilsētiņu no padomju armijas, Latvijas zinātnieki bez schēmām un rasējumiem atjaunoja esošās antenas funkcijas un no jauna uzbūvēja vēl vienu 16 metru diametra radioteleskopu turpat blakus. To var izmantot gan meteoroloģisko laika apstākļu noteikšanai, tos pašus saules uzplaiksnījums, uzliesmojums saules var sasaistīt ar medicīnu, ar veselības stāvokli, skatīties, kā saules uzliesmojumi ietekmē cilvēka veselību. Antenas atjaunošana izmaksājas vairāk kā 1,5 miljonu eiro. Projekts realizēts ar Valsts un Eiropas reģionālās attīstības fonda līdzfinansējumu. Ventspils augstskolas inženierzinātņu institūta sadarbības partneris ir arī Latvijas aizsardzības ministrija, jo valsts kiberdrošībai šos teleskopus vienmēr var izmantot ārpus kārtas. Nun es arī teiktu, ka šie uzlabojumi arī savā ziņā būs liederīga valsts drošībai un aizsardzībai, jo mums arī šajā jomā notiek sadarbība, tostarp arī kiberdrošībai. Kamēr uzlaboja starptautiskā radioastronomijas centra vienu no diviem radioteleskopiem, pārējie raidītāji netika izslēgti. Sadarbības līguma ar dažādiem pasaules kosmosa centriem paredz regulāru datu pārēde ļoti praktiskiem mērķiem. Gonda Pūrniec, Edgars Jansons, Inžrodziņš, Kurzemes televīzija.